Re! Viss ēters ir te! UNESCO pasaules mantojuma sarakstam Kuldīga sevi pieteikusi kā vienīgo vietu pasaulē, kura ir vislabāk saglabātā un pēdējā atlikusī pilsētvides liecība par Kurzemes un Zemgales hercogistes arhitektūru un pilsētbūvniecību. Pieteikuma rakurss mudināja arī vairāk pētīt un zinātniski izzināt šo vēstures posmu no 16. Līdz 18. Gadsimtam. 2020. Gadā Kuldīgas novada muzejs rīkoja starptautisku zinātnisku konferenci Kurzemes un Zemgales Hercogistes laiks, unikāls periods pasaules vēsturē, kurā izskanēja jaunākie pētījumi. Nu, 16 zinātnieku no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Austrijas, Polijas un Nīderlandes paveiktais izdots apjomīgā grāmatā. Pati Kurzemes Zemgales hercogiste ietekmēja procesus, Kurzemes hercogi iesaistījās diplomātiskajās attiecībās ar citām Eiropas valstīm, arī mums ir bijušas kolonijas. Un līdz ar to šis vēstures posms nav nozīmīgs tikai mums, viņš ir nozīmīgs Eiropai un arī pati hercogiste. Viņš ir nozīmīgs pasaulē. Jaunajā izdevumā stāstīts par Kurzemes un Zemgales hercogistes politisko un militāro vēsturi, sabiedrības intelektuālo dzīvi un grāmatniecību, kā arī hercogistes mantojumu Kurzemē. Īpaša vieta izdevumā atvēlēta Kuldīgas pils un pilsētas vēsturē, kā arī hercogistes liecībām, kuras joprojām glabā pilsēta vide. Mārīte Jakovļeva, kurai Kurzemes hercogistes laiks ir galvenais pētījuma objekts, atzīst, ka darbu apgrūtina gan tas, ka savulaik dokumenti izvest uz dažādām citām valstīm, gan savu galu piedzīvojuši kā ietinamais materiāls siļķēm vai citiem produktiem. Ir vairāk dokumentu kopam, kas ir, nu, kā mēs sakam, izmētāti pa dažādiem fondiem Latvijas valsts vēstures arhīvā, piemēram, ja, ir dažādu citu valstu dokumentu krātuvēs. Materiāls ir tikai tas nav viegli pieejams. Latvija UNESCO pasaules mantojuma centram sagatavoto nomināciju par Kuldīgu iesniedza 2021. Gadā. Dažādu arī ģeopolitisku apstākļu dēļ lēmumu mums ir aizkavējies. Mums ir informācija, ka janvāra beigās būs dalību valstu sanāksme, kuras nolems par to, kurā laikā šī te komitejas sesija varētu būt, kurā izskatītu nominācijas. Ļoti gaidu šo informāciju. Izdevums Kuldīga un Kurzemes Zemgales hercogiste Eiropā un pasaulē pieejams arī elektroniski. Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Grundas televīzija.